svarīga, tas ir tāpat, kāpēc mūzika ir svarīga. Es no sirds ticu, ka cilvēks, kurš glezno, cilvēks, kurš fotografē, cilvēks, kurš komponē vai spēlē kādu mūzikas instrumentu vai dzied, viņš tajā mirklī nenodarbosies ar muļķībām. Māksla ir spējīga padarīt cilvēku gluži vienkārši labāku, mierīgāku, pozitīvāku, uz sadarbību orientētāku un tātad uz veiksmīgāku sabiedrības loceklu, kurš ir spējīgs sniegt pienesumu gan līdz cilvēkiem un tajai komunai, kurā viņš dzīvo, gan arī uzlabot savas dzīves kvalitāti, vienkārši domājot labākas domas, izjūtot pozitīvākas emocijas un balstoties uz šiem abiem diviem faktoriem arī izjūtot labāku fizisko pašsajūtu. Ja mēs iedomājamies abstraktu kopumu laikmetīgā māksla, laikmetīgā mūzika, tas ir vienlaikus iedzieniski ietilpīgs un absolūti neko neizsakošs termins, tāpēc, ka tiešām tam ir ārkārtīgi daudz potenciālās interpretācijas un tam ir tik daudzas izpausmes, ka visvieglākais, ko var panākt cilvēkam nosaucot, šis ir laikmetīgās mākslas paraugs, ir cilvēku apmulsināt, īpaši nepieredzējuši cilvēku. Pieredzējušā cilvēkā tas atkal radīs skepsi un aizdabas, ko tu man te tagad mēģini ietirgot. Bet jāatceras, ka ir mūsu vidū mākslinieki, kuri ar savu darbu un ar savu veikumu apsteidz laiku. Tas varbūt izklausās mazliet banāli un triviāli, bet tā itin bieži ir gadījies. Tā ir gadījies ar modernistiem 20. Gadsimta vidū, vismaz par mūziku runājot pilnīgi noteikti, ar futūristiem, tas vēl vispār 20. Gadsimta pats sākums. Un īstenībā savu laiku ir apsteiguši, piemēram, arī Mozarts, Bachs un vēl senie komponisti. Es tagad ietiecos tajā jomā, kur es vismaz nosacīti varu saukt sevi par ekspertu, kur es nedaudz pārzinu. Bet kādēļ es to saku? Šogad, īstenībā pirms pāris dienām, tikai Daniels Barenboims, slavens pianists un diriģents, 20. Gadsimta un 21. Gadsimta mūzikas virzītājs spēks, teica sirsnīgus sveicienus savam draugam Pjēram Bulēzam, vienam no 20. Gadsimta vadošajiem un pretenciozākiem autoriem. Daniels Barenboims teica, Pjērs Bulēs ir ārkārtīgi laikmetīgs un svarīgs komponists tajā ziņā, ka jā, viņa skaņdarbi var skanēt tehniski sarežģīti un daži un izaicinoši. Bet tikko viņš bija nodiriģējis Argentīnā kādu Pjēra Bulēza tieši izaicinošu skaņdarbu, un publika bija 15 minūtes ar stāvu ovācijām aplaudējuši un suminājuši autoru. Viņš teica, ka šim cilvēkam piemīt spēja just ar prātu un domāt ar sirdi. Tāds kalambūrs atkal jau bez mūzikas klausīšanās varbūt maz ko izsakošs. Bet man šķiet, ka līdzīga spēja piemīt arī ļoti daudziem māksliniekiem, un latviešu mākslinieki laikmetīgie noteikti nav nekāds izņēmums. Es itin bieži aplūkojot gan vidējās, gan jaunās paaudzes mākslinieku darbus, gūstu šādu atskārsmi. Un kas ir ļoti svarīgi, es apzinos, ka šie mākslinieki tiešām, vismaz man zināmie, nav uzbūvējuši sev nekādu ziloņkalu torni un tajā ieslēgušies, bet viņiem ir aktuāli. Tās parādības, kas ir sabiedrībā. Pirmais, kas man nāk prātā, ir Nulle Purvīša balvu iegūšais Miķels Fišers par viņu izstādi Netaisnība. Man sirsnīgas jūtas ir arī pret viņu iepriekšējo personāla izstādi Arsenālā Lielviela, un šī izstāde mani arī rosināja no visdažādākajiem filozofiski estētiskajiem skatpunktiem, pārdomām. Tad man ārkārtīgi tuvs ar savu autoru tehniku ir Kaspars Teodors Brambergs, kura darbi mani ārkārtīgi uzrunā un arī rada laimes izjūtu. Lai saprastu, ko pārdzīvo citi, kā tavi līdzcilvēki tuvā vai tālā attālumā no tevis cenšas tikt galā ar ikdienas izaicinājumiem vai varbūt transformēt ikdienas parādības mazliet augstākā kvalitātē. Vai varbūt, kā teiksim, Kurts Fridriksons no augstām kosmiskām sfērām to nolaist līdz mūsu līmenim. Tā visai ir, protams, interpretācija. Tad mākslas izstāžu vai mākslas notikumu pieredzēšana ir esenciāli svarīga. Tur nav runa tikai par izstāžu apmeklēšanu, tā viena pat no sevis neko neatrisinās. Tur ir nepieciešama izglītības sistēma, kas cilvēkā veicina jau kopš mazotnes nepieciešamību pēc mākslas notikumu baudīšanas. Tādēļ es domāju, vienkārši tāpat uzbliest tādu vai citādu vai vēl kaut kādu muzeju un teikt, lūk, šeit dzīvo māksla un ieslēgt to uzreiz ziloņkalu tornī, tad tas nestrādās. Bet izveidot muzeoloģiski mūsdienīgi 21. Gadsimta muzeju, šajā gadījumā laikmetīgās mākslas muzeju,
nu, tas tādai mazai tautiņai kā latviešiem, es to uztveru šoreiz kā politisko nāciju, neobligāti pēc etniskās piederības. Nu, tas ir vienkārši pastāvēšanai svarīgi. Es nepretendēju uz eksperta jomu latviešu laikmetīgajā mākslā, bet es noteikti gribu paplašināt savas mākslas mīļotāju un mākslas baudītāju zināšanas. Un tieši caur laikmetīgās mākslas muzeju kā mediju es saredzu šādu iespēju.